Mīļie draugi, esiet sirsnīgi sveicināti atkal svētdienā, kas ir daļa no ceļa pretī lieldienām. Sarežģīta ceļa, pilna ar dažādiem jautājumiem. Arī šobrīd mēs, kā sabiedrība, esam sarežģītā ceļā kopā ar Ukrainas tautu iepretī agresoram, ceļā uz Ukrainas tautas atkal brīvību. Lai Dieva gars ir kopā ar mums šajā brīdī, šajā dienā, iesāksim Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Svētīgs ir cilvēks, kam grēki pārklāt un pārkāpumi piedot. Nāksim pie Dieva grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirdsžēlīgais Tēvs, es nabaga grēcinieks Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā, bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tavu mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūk to ciešanu un miršanas dēļ. Es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man savu svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs, apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs, apžēlojies. Ja šī ir arī jūsu viss paties grēksūdzes, tad apliecināsim to pie sevis sacīdami jā. Jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies. Jēzū Kristu, viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen. Ieklausīsimies šīs svētdienas psalmu vārdos. Kunga acis pievērstas taisnajiem, un viņa ausis to saucieniem, kunga vaiks vērsts pret ļaundariem. Tie sauc, un kungs dzird. No visiem spaidiem viņš mūs glābj. Kungs tuvu tiem, kam satriekt sirds. Kam sagrausts gars tos, viņš pestī. Daudz nelaimju vajā taisno, bet no tām visām kungs viņu glābj. Kungs pasargā viņa kaulus, neviens no tiem netop salausts. Ļaundarus nokaus ļaunums. Kas taisno nīst, saņems sodu. Kungs izpērk savu kalpu dzīvību, kas tvers pie viņa, tie netiks tiesāti. Gods lai ir Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Ieklausīsimies vienā neparastā lasījumā no vecās derības. Pārdomāsim, ko šis stāsts mums grib teikt. Pirmā ķēniņa grāmata, 18. nodaļa. Tad Ahābs lika sasaukt visus Izraēla dēlus un sapulcināja praviešus Karmela kalnā. Un Elija pienāca un sacīja visai tautai, cik ilgi jūs svārstīsieties starp abām pusēm. Ja kungs ir dievs, tad sekojiet viņam, bet ja Bāls, tad sekojiet tam. Bet tauta viņam neko neatbildēja. Tad Elija sacīja tautai, es esmu vienīgais pravietis, kas palicis kungam, bet Bālam ir 450 praviešu. Lai mums dod divus vēršus, lai viņi izvēlas vienu sev sacērt gabalos un liek uz malkas, bet uguni klāt neliek.
bet es ņemšu otru vērsi un likšu uz malkas un uguni klāt nelikšu. Jūs sauciet savu Dievu vārdā, un es saukšu Kunga vārdā, un tas Dievs, kurš atbildēs ar uguni, ir Dievs. Un tauta atbildēja labi. Bāla pravieši ņēma vērsi un rīkojās. Tie sauca bāla vārdu no rīta līdz dienas vidum. Bāla atbilda mums, bet nebija ne balss, ne atbildes. Pravietis Elī tuvojās altārim un sacīja Kungs, Abrahām, Īzāk un Izrēla Dievs, lai šodien top zināms, ka tu esi Dievs Izrēlam, ka es esmu tavs kalps un ka visu šo es esmu darījis, kā tu teici. Tad Kunga uguns krita un aprija dedzināmo upuri, malku un akmeņus. Visa tauta to redzēja, krita uz savu vaigu un sauca, Kungs tiešām ir Dievs. Kungs tiešām ir Dievs. Tad Elī tiem sacīja, grābiet bāla praviešus, lai neaizbēg neviens. Viņi sagrāba tos un Elī tos noveda Kišonas gravā un tur nokāva. Ahābs izstāstīja Izabelē visu, ko Elī bija darījis, ka viņš nokāvas ar zobenu visus praviešus. Tad Izabela sūtīja vēstnesi pie Elīs, lai Dievi man dar tāpat vai vēl vairāk, rīt es tev atdarīšu to, ko tu nodarīji viņu dvēselēm. To redzēdams, Elī cēlās un bēga. Glābdams savu dzīvību un nonāca Jūdas Beršebā, tur viņš atstāja savu kalpu, bet pats devās tuksnesī vienas dienas gājumu, gāja, apsēdies zem irbuleņa krūma, lūdzās vēlēdamies mirt. Kungs, nu ir gana, ņem manu dvēseli, jo es neesmu labāks par saviem tēviem. Tā Kunga vārds. Pateicība Dievam. Vēl apliecināsim savu paļaušanos uz Dievu ar apustuļu ticības apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, saprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu, kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Atcerēdamies gan šo lasījumu no vecās derības ķēniņa grāmatas, ieklausīsimies arī vārdos no Lūkas evaņģēlija 9. Nodaļas. Kad sāka piepildīties laiks, tikt uzņemtam debesīs. Jēzus droši vērsa savu vaigu uz Jeruzālēm, lai dotos turp. Un viņš sūtīja sev pa priekšu vēstnešus. Tie devās ceļā un iegāja kādā samariešu ciemā, lai sagatavotu viņam naktsmājas. Bet samarieši viņu neuzņēma, jo viņš devās uz Jeruzālēm. To redzēdami, mācekļi Jānis un Jēkabs sacīja, Kungs, vai gribi, lai pavēlam ugunī nākt no debesīm un tos iznīcināt, kā arī Elija darīja. Bet Jēzus pagriezies tos apsauca. Tad viņi gāja uz citu ciemu. Āmen.
Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mūsu dzīvē var skanēt Tavs vārds. Kā jautājums, kā izaicinājums, kā aicinājums celties un iet Tavu ceļu. Mēs lūdzam, lai Tavs vārds paveic pie mums to, ko Tu vēlies. Āmen. Lasot šīs evaņģēlija rindas, ja mēs patiešām ieklausāmies, ko tās teica, mēs varam justies mazliet apjukuši, vīlušies un, jā, varbūt pat šokēt par divu Jēzus mācekļu, Jēkaba un Jāņa tādu vardarbīgo instinktu. Samarijas ciema iedzīvotāji nepieņēma Jēzu savas atšķirīgās reliģiskās izpratnes dēļ. Jēzus ir ceļā uz Jeruzālēmi, kura templi un tā rituālus šie ciema iedzīvotāji noraida. Bet redzot, ka viņa skolotājs Jēzus ir noraidīts, šo abu mācekļu pirmā reakcija. Pirmā doma ir, kaut Dieva uguns nāktu par šo visu neticīgo baru, visu ciemu. Ieklausieties, vēlēties, lai uguns nāktu pār visu ciemu, lai iznīcinātu visu kopienu, sadedzinātu visus. Vīriešus, sievietes, bērnus, dzīvās būtnes. Tas izklausās pēc tādas pasakas, kur kaut ko tādu vēlas ļaunais burvis. Iznīcība ciematam, kas nepakļaujas viņa gribai. Viens tāds burvis, diemžēl, joprojām sēž nevis pasakā, bet tepat mums blakus aiz robežas un liek šādai ugunī krist ikdienas. Cerams, ka drīz beigs, jo tiks apturēts. Par burvi skaidrs, taču šeit kaut ko tādu vēlas Jēzus mācekļi, kuri taču ir labu laiku staigājuši kopā ar savu skolotāju, klausījušies viņa vārdus, redzējuši viņa dzīvi. Bet šādā izaicinājuma brīdī pēkšņi nāk klajā ar šādu ideju. Viņi tur vēl atsaucas uz rakstiem, uz vecās derības pravieti Eliju, kuram, kā mēs dzirdējām, bija savs vardarbības brīdis ar elku dieva Bālu praviešiem, kurš izmantoja Dieva brīnumu, Dieva palīdzību, lai vērstos ar vardarbību pret saviem pretiniekiem. Un cik bēdīgi tas viņam tur arī beidzās, paceļot zobenu bija pašam no zobena jāmūk. Taču, protams, šo seno notikumu līdz zināmam brīdim var lasīt arī kā Dieva izredzētā pravieša uzvaru pār elkiem, šķiet, kā to dara arī Jēkabs un Jānis, un mācīties darīt tāpat. Šo rakstu vietu mūsdien cilvēkam tiešām ir grūti lasīt, ja tur ielasām, ka tā aicina darīt Dievs. Taču, ja tur to neielasām, ja šie teksti kaut ko vairāk pasaka nevis par Dievu, bet par mums pašiem, tad caur tiem mēs pietuvojamies vienam no svarīgākajiem teoloģijas un arī mūsu dzīves jautājumiem pie problēmas, kuru grib risināt visas lielās reliģijas, ne tikai kristietība, cilvēka vardarbības, varmācības problēma, cilvēka nespēju dzīvot mierā ar savu brāli, kā to liecina jau
senais pirmās Mozus grāmatas stāsts par Kainu. Jānis un Jēkabs šajā notikumā Jēzus tuvākie mācekļi ir mums kāds ļoti zīmīgs tēls un atgādinājums, kas saka, ļaunums un vardarbība nav tikai citu problēma. Kristīgi cilvēki, baznīcas cilvēki, Jēzus mācekļi nav ārpus kritikas, nav imūni pret tiem vardarbīgajiem instinktiem, kas mūsos mājo. Sastopoties pareiziem apstākļiem, ja drīzāk neveiksmīgiem apstākļiem mūsu iekšējai nedrošībai, mājojot nepastāvīgā sarežģītā pasaulē, mūsu vēlmē pēc kontrolas, neveiksmīgi sastopoties ar svešādo, citādo, pie mūsu nodomu noraidīšanas, pie mūsu cēlāko reliģisko jūtu aizvainošanas, arī no mūsu dzīlēm var izlausties, kas tāds, ko vēlāk, racionāli pārdomājot, mēs nožēlosim. Kā es varēju tā pateikt, izdarīt? Iespējams, es sevi vēl līdz galam nepazīstu. Neviens nav ārpus šīs problēmas un ārpus kritikas. Dažreiz vismaz daļa baznīcas tā ir uzvedusies, ka kritika uz mums neatiecas. Mēs jau piederam tiem labajiem, nevis tiem L's kandidātiem. Pat nejūtot, ka šī jau ir daļa no problēmas dalīties pareizajos, īstajos, tajos, kas ir iekšā, iepretī citiem. Jo pat ja mēs vēl nepiesaucam Dievu uguni pret mūsu ienaidniekiem, un nevajag nemaz tik daudz, lai kāds sāktu izskatīties kā ienaidnieks, mēs esam spēruši soli pretī, domājot, ka Dievs mūs svētī, mūs atzīst vairāk nekā tos citus. Kur vien mēs noniecinām un izsmejam savus no mums atšķirīgos cits grupas cilvēkus, pieļaujam veco klišeju stereotipu pielietošanu pie tiem, kas atšķirīgi no mums, samazinām viņu cilvēcību, aizmirstot, ka arī viņi ir Dieva mīlēti bērni. Tur mēs esam maza solīti tuvāk, iznīcinošs uguns piesaukšanai. Un tik dīvaini un neparasti redzēt, ka tas ir iespējams arī mūsu laikā, 21. Gadsimtā. Propagandas mašīna ir spējīga padarīt par ienaidniekiem savus brāļus un nejust ne mazākos sirdsapziņas pārmetumus, piesaucot pār viņiem uguni. Jā, arī Jēzus mācekļi ir uz ko tādu spējīgi. Bet ko dara Jēzus? Mēs lasām, Jēzus droši vērsa savu vaigu uz Jeruzālēm. Un varbūt arī tāpēc Jēzus šķiet steidzas pretī Jeruzālēmei un savam krustam, kur, atceroties, viņš vēl no krusta piedos saviem vajātājiem un mocītājiem, nevis piesaugs uguni. Proti, lai atklātu Dieva nevardarbības un mīlestības dziļumus. Un lai atklātu tos ne tikai samariešiem, ne tikai neticīgajiem, ne tikai romiešiem, bet varbūt
jo īpaši saviem vēl nesaprātīgajiem, vēl aizvien mīlestību nesaprotošajiem mācekļiem, ka Jēzus steidzas pie krusta savu mācekļu dēļ. Varbūt tā ir šokējoša doma, ka reizēm Dieva mīlestību vajag īpaši piedzīvot nevis tiem citiem, bet tiem, kas ir Kristus mācekļi, lai viņi taptu šīs mīlestības piepildīti, apņemti un mainīti, varbūt pirmo reizi dzīvē. Jā, vai tā var būt, ka mums visiem, bez izņēmuma, ir jāpāraug savi vecie instinkti, savi dvēseles ievainojumi, savas aizsargāšanās schēmas, savu tumsu. Ja šis uzdevums būtu tikai mūsu pašu rokās, tad bilde liktos diezgan drūma. Taču es gribu jūs aicināt atcerēties, ka ir vēl viena vieta evaņģēlista Lūkas rakstītajā, kur arī tiek runāts par uguni no debesīm. Apustuļu darbos. Taču šī gan ir pavisam cita veida uguns, kas vasaras svētkos parādās pār mācekļu galvām. Uguns, kas nevienu nesadedzina, kas ļauj tā piedzīvot Dieva mīlestības tuvumu, ka cilvēki sāk saprast viens otru, sadzirdēt, saredzēt, ieraudzīt visu, kas kopīgs un kas mēs visi esam Dievam. Dieva gara, lielā klātbūtnes zīme, nevis ārēji brīnumi, bet mūsu visu pārveida, pieaugšana Dieva labestībā, kur arvien mazāk, arvien retāk sākam vilkt līnijas starp tiem, kas ir iekšā, kas ir ārā, un arvien vairāk redzēt, kas mums ir kopīgs. Pie mūsu dvēselēm, pie mūsu prātiem ir klātesošs Kristus gars. Un tā jau ir liela cerība. Tur Samarijā Jēzus nenoraida savus mācekļus arī pēc šādām kļūdām. Viņš aptur to, kas nav vajadzīgs, kas ir iznīcinošs un traucējošs, palīdz piecelties, doties tālāk, uz nākamo ciemu, uz nākamo iespēju. Ukrainai šobrīd ir savs uzdevums aizstāvēt savu valsti un uzvarēt okupantu armiju. Mums, Eiropai, kopā ir savs uzdevums palīdzēt Ukrainai visos iespējamos veidos turpināt uzturēt spiedienu pret Putina režīmu, lai arī mums pašiem tas kaut ko maksās. Taču mums Latvijā ir arī sava liela iespēja un uzdevums nonākt pie lielākas valstiskas vienotības un kopības. Tieši šobrīd, tieši tagad, kopības, kas šķērso konfesionālās un jo īpaši etniskās robežas, kas apvieno visus ar demokrātijas, brīvības un Kristus cilvēcības vērtībām. Lai mēs, latvieši un ukraiņi, latvieši un krievi, baltkrievi,
lietuvieši, igauņi, ebreji, vācieši un visi citi, kas šeit dzīvo, varam kopīgi, plecu pie pleca, atbalstīt brīvību, cilvēcību, kopīgi nostāties pret ļaunuma režīmu un tā propagandu. Kopīgi tieši šobrīd pārvarēt savus dvēseles ievainojumus, savus vecos instinktus un turpināt kopā klausīt Kristus garam. Šo vienotību tik dažādos veidos mēs jūtām Eiropā un arī mūsu sabiedrībā šobrīd. Kristus gars, kas šķērso visas robežas, darbojas mūsos. Ļausimies tam, iedraudzēsimies ar saviem kaimiņiem, katrs no mums, iedraudzēsimies ar citu valodu cilvēkiem, runāsim par patieso, būtisko un vienojošo. Palīdzēsim viens otram, padosim roku un iesim kopā. Svinēsim savu demokrātiju, savu kopējo brīvību, savu vienotību. Šī ir neatkārtojama iespēja pārvarēt tos vecos žogus, kas mums vairs nav noderīgi. Dieva gars, lai šajā ceļā mūs vada. Dieva gars, lai palīdz mums pāraukt pašiem sevi. Tā pieaugt, lai vienīgā uguns, kuru mēs piesaucam no debesīm, ir viņa klātbūtnes, Dieva gara klātbūtnes uguns pie mums visiem, jo tā ir vajadzīga mums visiem. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs, Tu mūs esi ieaicinājis šajā pasaulē. Kā daļu no šīs pasaules lielā attīstības un evolūcijas ceļa. Kā vienas no dzīvajām būtnēm, kas nes sevī gan šīs pasaules dzīvo būtņu līdzību, instinktus un emocijas, bet kas nes arī tavu tēlu un līdzību, kurā dzīves laikā mēs varam pieaugt un to īstenot. Mēs tev pateicamies, ka arī mēs katrs drīkstam nostaigāt šajā pasaulē savas attīstības un izaugsmas ceļu. Gan fizisks izaugsmas no maziem un nespējīgiem par sevi parūpēties bērniem līdz pieaugušajiem, kas ir spējīgi parūpēties ne tikai paši par sevi, bet arī par citiem. Bet arī garīgas izaugsmas ceļu no sevi iegrimušām un par savu esamības drošību apsēstām būtnēm līdz garīgam briedumam. Līdz savas uzmanības atvēršanai visam, kas notiek un visiem, kas ir blakus. Kungs, Tu mūs esi licis šajā brīnišķīgajā iespēju pilnajā Tevis radītajā dārzā. Un Tev ir prieks, kad paceļam acis no sevis uz visu, kas ir apkārt, un dzīvojam rūpēs un gādībā par to. Dievs, mēs Tev pateicamies arī par Tavu garu, ko Tu mums esi devis, kurš palīdz mums pārspēt pašiem sevi, pārspēt mūsu impulsus un mūsu nedrošību, kurš
Palīdz mums satikt atšķirīgo un vēl neiepazīto citu, nevis kā apdraudējumu un baiļu avotu, bet kā vēl vienu iespēju būt Tevis radītajā pasaulē, kur visi, kas atšķirīgi no mums, arī kā skaisti zīmējumi Tavas dzīvības audeklā. Mēs Tev pateicamies par garu, kurš rāda iespēju nedalīties grupās savējos un svešos, bet ar vienu meklēt lielo kopīgo, Tevis doto cilvēcību, Kristus garu, kurš māca Tavas labvēlības un mīlestības dziļumu. Tās mīlestības, ar kuru patiešām sastopoties, neizbēgam tiekam pārmainīti, pārvērsti tās līdzībā. Kungs, mēs lūdzam Tavu palīdzību šajā sarežģītajā laikā pastāvēt kopīgi cīņā pret ļaunumu režīmu tā, lai šis ļaunums neatmodina mūsējo. Ieraugot to, pret ko mums patiešām jānostājas, pret visiem meliem un viltu, bet nevis pret tiem, kas šo melu pievilti. Kungs, mēs lūdzam ļauj mums savā valstī un sabiedrībā piedzīvot arī turpmāk šo kopīgo vienotību Tavā garā. Lai Tavs gars turpina izlieties pār visiem, gan tiem, kas baznīcās, gan tiem, kas nē, par tiem, kas Tev pazīst un Tev uztic, par visiem, kas vēl tālu, par visiem, kas šeit dzīvo. Ļauj mums visiem nonākt pie lielākas vienotības, kas pārspēj mūsu etniskās robežas un apvieno mūs ar kopīgām brīvības un cilvēcības vērtībām. Mēs turpinām lūgt arī par Ukrainu, par visiem, kas aizstāv savu zemi, par visiem, kas cieš, par visiem, kas šajā brīdī meklē Tavu mieru un Tavu gaismu. Visas lietas mēs liekam, Kungs, Tavās rokās un lūdzam, kā Tavs dēls mums mācīs. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Tas Kungs, lai Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas Kungs labgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas Kungs, lai paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Mīļie draugi, prieks būt kopā šajā svētdienā. Lai Dieva gars patiešām turpina vadīt mūsu sirdis un prātus, darboties gan pie mūsu sabiedrības, mūsu valsts, gan pie viss, kas notiek šobrīd Eiropā, svētī un sargā un atbrīvo Ukrainu. Paldies visiem, kas ir atbalstījuši mūsu gan kopīgo, gan arī katram savu palīdzības darbu Ukrainai. Paldies arī par jūsu atbalstu savai draudzei. Tas ir
ļoti nozīmīgs un būtisks, lai varētu notikt viss, kas šeit notiek. Es ziņoju arī par to, ka joprojām katru dienu, pulkstens 12. zvana, baznīca zvana, un arī mēs, lai kur mēs būtu, mājās vai darbā vai ceļā, esam šajā brīdī, pulkstens 12. aicināti uz brīdi apstāties un aizlūgt par Ukrainu. Ar brīvu lūkšanu, ar klusumu brīdi, ar mūsu Tēvs debesīs. Dievs, lai mūs svētī un vada. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku. Pateicība Dievam.